Čau Veģa. Tev garš šoreiz melnais aizmugurē. Man šoreiz... Zini, es atcerējos, ko pateikt par melno krāsu. Kā teica Henrijs Fords. Visas krāsas ir labas, ja viņas ir melna. Ja? Mums ir melns opelīts šodien. Nu, šo varētu teikt, ka tas ir retais modelis. Sēdēs priekšā, šis ir mehānika ar 325 Mustangiem zem kapota. Tas ir Opeļa, kā teikt, skatījums uz sporta auto. Tālāk, vēl šis darījums ir interesants, ka viss notiek nu, ļoti attālināti. Jūs jau zināt, ka mēs esam attālinātas iepirkšanas speciālisti. Jūs rādat mobilē, kas jums patīk. Ieiet iekšā manā mājaslapā, apskatāties, vai tie cipari der, spiežat pogu pasūtīt. Jums zvana mani pārdevēji un sākās saruna, cik nopietni jums ir šī interese. Tieši tāpat sākās šī te saruna par to Opeļa pirkumu. Bet puisis, kas viņu gribēja iegādāties, strādā Kenijā, Āfrikā. Nu, vai nav skaists stāsts? Nu, skatāties, kas no tā sanācis ir. Es jums pateikšu noslēpumu, pa cik man ir cerība. Iestaisīt rulītī saimnieku, un lai saimnieks stāsta, kāpēc viņš uztaisīja šo izvēli un pa tehniskām lietām, tad šobrīd es gribētu tikai pateikt, ka nekur šīs te uzacis tā kā Toyotām, nu ir te, nu jūs zināt, katrs ražotājs mēģina izklāties tā pircēja priekšā, lai uztaisītu kaut ko interesantāku, atkal drusku savādāku, bet nu, mums taču ir Opelis, viss ir skaidrs, Opelis ir Opelis. No, kā tur ir? Tu zini, es esmu sēdējis 1000 mašīnās. Jā. Tā kā automobilī. Es domāju, tu teiksi, beidzot manējais. Nē, šīs nebūs manējais. Šīs nebūs tavējais. Jā, bet katrs mēs priecājamies par savām meitenēm, vai ne? Jā, protams. Tu taču ir demokrātija, viss ir skaisti. Es tev šiem beņķīšiem paskatoties nu... redzu, ka te ir tāda laba demokrātija. Tev var iespies to apsies, bet sparkā rakstīts virsū. Yeah. Rekāro tu rakstīts? Lai nemēt ārā no pagriezieniem. Ja? Tā viņš ir. Nē, nē, nu ir sporta pieskaņa, reku, mums ir melni griesti, kārtīgi beņķi. Jā, kāru bari, sešpakāpju, manuālis. Wow! Moška ķīvērs vajadzēja paņemt līdzi? Nevajag. Nāc, uztaisam kustību un tad mēģinām noķert saimnieku un tad mēģinām saimniekam prasīt visu pārējo. Droši? Davai. Nāc iekšā. Ar ko vecāks Opelis atšķirās no jaunāka Opeļa? Nu, bet tev grūti atbildēt uz šo jautājumu. Ar podziņu daudzumu? Nē, o, paskaties, o. Mums ir, paskaties, viņš mums brīdi no pastarpi. Tālināts darījums, Kenija. Nu, stājies piekšā, šīs darījums jau, es nezinu, kad bija kaut kādā oktobrī, bija pirmie jautājumi, ar cikot mēs izstāstījām, kas kā ir. Parādīja puisim, kā notiek meklēšana. Bija viens vai divi varianti, ko mēs pārbaudījām, bet tie nebija derīgi. Nu, ienācās šis, šis vēl bija novembrī. Un notika darījums, viss notikās attālināti. Un ir fakts, ka puisis stādies priekšā atbrauc tikai janvārī. Viņam beidzās kaut kādas attiecības tur, un viņš ir janvāra vidū mājās. Nu, mašīna to pusotru mēnesi nostāvēja pie mūsu sadarbības partneriem autonomā. Kāpēc puisis izvēlējās šo mašīnu? Kāpēc, kas ir OPC? Kas ir šis? Nu, to mēs mēģināsim izprasīt jaunajam saimniekam. Mēs esam saņēmuši šobrīd akceptu, kad mēs viņam varam atbraukt pakaļ. Nu jā, automobilis jau ir viņa īpašumā, viņam apdrošināts un viss viņš jau viņu lieto ikdienā. Tā kā pirmais krējums jau ir nogājis, tas pirmais, kā lai saka, nu, skaida. Pirmā skaida jau ir noņemta. Manuprāt, jo tālāk tu atrodies no mašīnas, jo kaifīgāk viņu gaidīt, ne? Man patika puiša frāze, kad viņš pirmo reizi viņu ieraudzīja autonomā. Šis, es nekad neesmu pircis mašīnas attālināti. Tad es vēl padomāju, bet klausies, šis varētu būt moto šim te rulītim. Jā. Mēs taču dzīvojam attālināti. Mēs visu laiku dzīvojam attālināti. Mēs ejam dzīvos attālināti, mēs daram koņaku attālināti zumā.
Nu, nu labi, kā teikt, mēs pašiem jādām višķīt pasmieties par šo situāciju. Bet, bet ja tā pārvērš atpakaļ sev, bet man visa dzīve ir attālināta. Mēs katru mašīnu pērkam attālināti. Un tas nav nekas jauds. Nē, nu, šitā izskatās ļoti tāda forša, labā stāvokļa, labi saglabājusies, nekas nav noplēsts, nodrāsts. Es skatos, ka puisis īpaši neko nav braucis, klausies. Viņš to, mēs viņam mašīnai bija sludinājumā 125 tūkstoši kilometri, tie paši 125 arī karājās. Nu, čau, Jāni, nu. Čau. Nu, reku mūsu Jānis, es jau tevi noreklamēju, Jānis no Kenijas, nekāds iededzis, smuks. Galīgi nav iededzis. Un es teicu, ka visas tehniskās lietas par mašīnu izstāstīsi tu. Tā vienās prātā ņem tieši šitāds virsbūs automobili. Nē, šāds virsbūs automobili bija diezgan konkrēts iemesls, jo sievai gaidāms pie ģimenei pieaugums. Ne tikai sievai, man. Tev sievai, jā. Man un mums gaidāms ģimenei pieaugums un vienkārši vajadzēja kādu praktiskāku. Man jau bija divas nepraktiskas mašīnas, nu tad vajadzēja vienu aizstāt. Mēs atļaujamies sevi palutināt. Tieši tā, vajadzēja aizstāt ar vienu praktisku. Un tāpēc meklēju kādu, kas ir sportiska, ar garo pakaļu un kaut kādu interesantu, lai nav standarta kaut kāds. Tur aizmugurē uzrakstīts OPC, bet tu zini pastāstīt, kas tāds ir. Tā kā sēžamies kustībā un mēs prasām no cikuru. Izmantojam laiku. Mēs kaut kur braucam. Visas lietas, pat ir kameras, krāsainas. Kāpēc, ka viņi iedarbināja, viņš tā ieburkšējās, par to es varētu teikt. Jā, ieburkšējās. Skan labi, foršāk nekā dīzelīte. Katrā ziņā. Jā, nu šitam bija cik pār pa 300 zirgiem, jā? 325, jā. 325, nu tas jau ir tāds priekšpiedziņa, jā? Nē, kvatra. Kvatra? Es tikai nedēļu braucu, bet nu, samest var mašīnu, jā, to jau es pārbaudīju sniedziņā. Pasludināties arī var, viss kārtībā. Papogājā arī te kaut ko, te kaut kas tāds. Nu, viss jau kā ar lielām mētenēm, jā. Nē, viss kaut kāds, kas, ko es nezināju, nu labi, mēs principā nepirku mašīnu dēļ kaut kādiem featuriem, bet vai tā, bet viņam ir automātiskās gaismas, ieslēdzās, izslēdzās, kas tālās. Diezgan ērti. Nu jā, šitā tā ir praktiskā mašīna. Šitā praktiskā mašīna, jā. Un šitā arī uzraksts ir tāds. Vai tu zini, cik ātri tu vari braukt? Nu, tas ir kaut kāds ir uzlīmējis, ja mašīna var līdz 270 ieskrieties, tātad šitas kāds ir... tas ir simbols šīm riepām. Tās ir kaut kāds guģier, bet tās nav šitās, tās ir cits, vai citas. No, te jūs varat te pabiem te izstāstīt šito jūsu lielo biznesa plānu atrasties Āfrikā un pasūtīt mašīnu Eiropā caur Latviju. Skan visai aizraujoši. Jā, tas bija arī tāds jauns piedzīvojums. Arī man, es nebiju mašīnu nekad pasūtījis, nu, kur nu vēl no citas pasaules malas. Tā, kad es pat nebiju izbraucis, arī es nebiju pat iekāps iekšā, jo Latvijā jau nav tāds, nav īsti, kur pat apskatīties. Jā. Vienīgais variants bija kā atvest no Vācijas. Aha. Bez apskatīšanās. Atgādini, kā tev gāja tā meklēšana toreiz? Ar meklēšanu? Nē, nu es jau kādu laiku sekoju līdzi. Man bija kā divi, kas man interesēja modeļi. Man vēl interesēja Alfa GTA, bet ar garo pakaļu, bet to man sieva norulēja. tas neizturēja kritiku. Tā kā, nu, tad bija šī mašīna nākamais variants. Nu, kas līdzīgā budžetā, bet arī sportiski un kaut kādu savādāk. Nu, un tā, un tad Eiropā principā nav baigi daudz mašīnu šādi, arī par mobīlē bija vesels septiņas. Visas bija ņemamas vai tikai daļa? Nē, nu kā, bija kas, kam krāsa nevisai, kaut kāda bija sarkans pāris, bija pelēks, kas man, nevis pelēks, sudraba, kas man ar tā
Bet tā savādāk tur ir salīdzinoši viss ar mazajiem noskrējieniem bija, jā, principā. Šito laikam nebrauc neviens gariem gabaliem. Jā, tādiem dzinējiem, vācieši skopi. Parādīšu kilometrāžu 125 tūkstoši. Atbilst īstenībai, jā, kā Vilmārs apgalvo. Jā, droši. Tev tā Kenijā tāds garāks komandējums bija? Kā... Nē, es jau tur pusotru gadu dzīvoju. Arī. Un tad tev komandējums ir uz māju? Komandējums ir uz Latviju, jā. Atbrauc komandējumā uz divām nedēļām, es pēc nedēļas lidoju atkal uz Keniju. Aizlidošu uz divām nedēļām, tad atkal uz Latviju. O, tev forši dzīves ritmas, es laiku nosauļojies. Nu, tagad es biju pusgadu Kenijā, nebija bijis Latvijā, tā kā es biju sālagojies pēc sniega. Ko tu tur nari, ja nav noslēpums? Kas tev profesija? Es strādāju uzņēmumā, kas nodarbojās finansē vietējos mocīšus, tie, kas viņiem tur vietējie nevis ir Bolt, ne, lai gan tur ar Kenijā, starp citu arī ir Bolt. Jā. Bolt aplikācija strādā arī Kenijā. Jā. Bet nu, viņiem visizplatītākais pārvietošanās līdzeklis ir Bolt mocīši. Nu, un tad mēs finansējām mocīšus vietējā tirgū, tad tur diezgan daudz to moču viņam, kopā tirgū tur līdz miljonam tie moči. Tā kā un gadā, nu, gadā mēs tur pārsimts tūkstoši močiem nu, nofinansējam viņiem. Jā. Nu, Opelīts jāteic, ka turās kopā, iet labi. Kas te tāds liekas negrab? Ceļviņš arī tīra augšā, smuki. Nu, man, man šķiet, ka baigi normālais tas aparātiņš sanācis. Jā, un pārmaiņas pēc arī manuālā kārba, un pēdējās mašīnas viss bija automāti. Jā, te ir rakstīts tāds OPC un zili burtiņi, ko tas varētu nozīmēt. Opel Performance, jā. Un C es aizmirsu Center vai kā. Tāds tikšķīts forši. Tu var nomainīt skatu. Oh. Uz Performance? Jā, tas ir sportiskais. Jā, nu, katrai labi štēli. Bez katras ir grūti Latvijā. Ziemā ļoti labi noder. Man tāda pirmā kārta kvatra, nē, labi bija man viena mašīna kur kvatra, bet viņa nesanāca. Baigi pabraukt, motors nonīk uz jaudas stendu. Tev patīk tās jāstrākas mašīnītes, ja? Jā, otra man ir vasaras mašīna. Tā ir vēl jaudīgāka. Cik tā zirgi? 420. Kāds tavs ieteikums tiem, kas varbūt arī ir Kenijā? Sapņo par vēl vienu ģimenes auto. Nu, ka jāapsūt no Eiropas, tāpēc Kenijā mašīnas maksā divreiz dārgākā Latvijā. Kā pastāsts drusku, kas tur pa auto lietām notiekās? Kas tur cilvēki vairāk mīl benzīnu vai dīzeļus vai kas kā tu, kā tu tā auto pasauli? Vienīņās, tur... Tur ir tā, ka vispār mašīnām tur ir limits, cik tu vēl vecs mašīnas var ievest valstī. Tur ir līdz 7 gadu vecs tikai var ievest valstī, un tur valsts liek ļoti liels nodoklis. Līdz ar to tur mašīnas maksā nu, vismaz divreiz dārgāk. Es zinu, mums tur darbā ir kaut kāds Mitsubishi, kas tie mazie džipiņi, kaškai veidīgie. Tāda 7 gadu vecs maksā 20 tūkstoši pāri. Kreisi. Nu jā, un cilvēki tad, nu, tāpēc laikam arī tur tie motocikli ir tik ļoti populāri, kad nu, mocīts maksā $1000, nu tos tad ir vieglāk nopirkt nekā mašīna pa 20 tūkstošiem, tāpēc tur viss tā, bet nu stūri ir otrā pusē, kā jau Angļu kolonijā, tad visi jā. Brauc pa pretējo virzienu, satiksmē nežēlīgs hauss. Kā lielāk tavri tas pa priekšu, ja? Nu, tur, kā jūs visiem, kas atbrauc ciemos pie manas, saku, ka tev jāreķinās, ka, nu, principā, kad viss, kas tev brauc pretī, mēģina tev nogalināt. Jo tur jebkurā brīdī kāds var uzbraukt, izbraukt pretī vai kāds, nu,
Es te pirms pāris nedēļām braucu uz safāri ar mašīnu, nobraucu, nezinu, 500 km, redzēju 5 mašīnas grāvī smagās. Tās bija viss nesen. Tā kā, nu. Atteiksim, šitādi aizvest uz laiku un atvest apakaļ nav jēgas, ne? Es pat nemaz nezinu, kā viņus turien varētu nogādāt. Ilmār! Savā gaitā tu ko? Konteinerā iekšā. Nē, nē, nē. Nu kā, nu cilvēki brauc ceļojumā uz Ēģipti ar mašīnu, ceļojumā uz Libānu. Man liekas, ka par tiem ceļiem daži ir tādi ceļi, kur es to neizbraukšu. Tur jau ar to džipiņu, kas man ir Kenijā, ar to jau ir grūti pabraukt pa šādi. Pa tiem ceļiem ar šito tur nereāli. Viss apakš būs noskrāpēta, viss nolaust. Okay. Nu, kā tev ar Ilmāru gāja? Kāds tev bija lielākie jautājumi, kādi tev radās? Jautājumi? Viss tās laikā, jā. Man par, teiksim, vairāk par pašu procesu bija jautājumi, jo tā kā to nekad nebija darījis par mašīnu, es jau it kā jau bija kādu laiku pētījis un tā, tad vairāk saprast, kā viss process notiek attālināt, cik ilgi aizņem. Nu, viss beigās sanāca super ātri mums. Man nebija beigās teiks, jo es zināju, ka būšu tikai pēc pusotra mēneša, bet beigās, man liekas, mēs nedēļas laikā tur viss tas sanāca ar visu mašīnas atvešanu, visu laikam sakrita tā kā ļoti operatīvi. Tā kā, nu, īstenībā tev bija forši prieciņš atgriezties dzimtenē, vai ne? Jā, tieši tā, gaidīju, nevarēju sagaidīt. Es jau Ilmāram teicu man šeit, jo tālāk tu atrodies no mašīnas, jo lielāk skaist tev viņu sagaidīt. Jā. Ir tīpaši, tā, kad jau kaut kādu 6 mēnešus nevar pabraukt, nu vai brauc pa Keniju, tas savādāk bišķi tur. Tur visu laiku tā vidējais ātrums ap 30-40. Nu lūk, un finišā mēs esam izbraukājuši, iztaujājuši Jāni. Jāsaka, jūs zinat, ka es krāju numurzīmes. Jānis man atgādāja numurzīmi no Kenijas. Skaisti. Jā. Viņš pārdod motociklus, tas ir no motorollera vai motocikla. Horši. Nu lūk, nu ko es tev teikšu, paldies par darījumu. Nu, man prieks, ka tev bija prieks. Mums prieks ir redzēt cilvēkā priekus, var sakot. Tieši tā, man prieks arī. Bija prieks sadarboties. Nu, lai tev labi ripo, kad sadomās pārdot, mums ir otrs pakalpojums. Tu brauc, mēs tirgojam. Es zinu, no Āfrikas pārdosim arī.